Drīz pēc dziesmu un deju svētku noslēguma publiski izskan iecera rast naudu, lai varētu palielināt dziesmu un deju svētku dalībnieku kolektīvu vadītāju atlīdzības. Pašlaik kolektīvu vadītājiem naudu maksā pašvaldības un valsts, tomēr saņemtais atalgojums nav konkurētspējīgs. Kā tu iecerēts mainīt stāstu Vītā Anstrate? Amatieru kolektīvu vadītājiem algu maksā pašvaldība, kurā kolektīvs darbojas. Tie kolektīvi, kas piedalās dziesmu un deju svētkos, saņem naudu arī no valsts. Pašvaldību maksātās algas atšķiroties no samērā labām līdz mazām. Diriģente Ēra Birziņa strādā ar diviem koriem, viens ir Rīgā, otrs Ogrē. Par saņemto atalgojumu diriģente saka tā. Es neuzskatu, ka tas ir adekvāts. Jo man šķiet, ka manas darba stundas maksā vairāk, nekā es saņemu. Man negribētos televīzijā saukt ciparus. Naudas ziņā mēs nevaram iegūt uzkrājumus vai kādas labas, nu, labas algas, ar ko mēs varētu nu, tā ļoti brīvi dzīvot un ceļot. Tikmēr no valsts šogad koru, deju kolektīvu, pūtēju orķestru un koklētāju ansambļu vadītāji saņēmuši 818 eiro pirms nodokļu nomaksas gadā. Pārējo nozaru kolektīvu vadītāji 409 eiro gadā. Ir jāmeklē pavisam cits atalgošanas modelis, kur ir liela loma pašvaldībai, jo viņi grib, lai tur būtu laba dzīve. Un valstī savukārt, tāpēc, ka valstī ir jāatbild par to, lai arī latviešu valoda un kultūra dzīvotu. Nevis tā, kā mēs lasām skolu centralizēto eksāmenu rezultātos, ka latviešu valoda ir samērā zemu atzīmi. Angļu valodā labāk. Jā, un tas man ļoti sāp, ka angļu valoda ir augstāks procents. Darba grupa, kuras uzdevums ir izdomāt, kā dziesmu svētku nozares kolektīvu vadītāju algas varētu palielināt, darbu sāka vēl pirms dziesmu un deju svētkiem. Tagad tā esot vienojusies par virzienu, kurā varētu doties. Un no valsts puses lielākais izaicinājums būšot izcīnīt papildu naudu sarunās par nākamā gada valsts budžetu. Mēs virzāmies uz modeli, kur šī atbildība par dziesmasvēkiem tiktu dalīta solidāri starp valsti un pašvaldību. Šobrīd mēs esam spēruši pirmo soli, iesnieguši mūsu budžeta prioritātēs pieprasījumu apmēram par 5 miljoniem, kas nozīmē, ka šie kolektīvi vadītāji no valsts puses saņemtu 25% atalgojumu, savukārt 75% no pašvaldībām. Tas ministra ieskatā liktu pašvaldībām, kas pašlaik maksā ārkārtīgi maz, nozari finansēt dāsnāk. Arī valsts atbalsts būtu palielināms vairāk kārt. Rēķināties ar to, ka vienmēr būs cilvēki, kas strādās misijas apziņas vārdā, nevar uzsver eksperte. Kolektīvu vadītāji ir atslēgas cilvēki dziesmu un deju svētku tradīcijas kustības uzturēšanā. Tās kolektīvu vadītāja līdera spēja lielā mērā izsaka to, vai kādā novadā, pagastā, pilsētā vispār ir konkrētais dziesmu un deju svētku koprepertuāra kolektīvs. Un ja šajā nodarbinātības laukā samazinās cilvēku un atauds nenotiek, tas viennozīmīgi notiek. Teiks dziesmu un deju svētku tradīcijas likteni. Vita Anstrate, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.